Dagdas novadā atklāts jauns pilskauns. Tam ieceļēts dot vārdu Beitāns, jo kādreiz pavisam netālu bija ciems ar šādu vārdu. Jauna pilskauna atklāšana ir nebijis notikums un to palīdzējuši īstenot modernās tehnoloģijas un vietējo iedzīvotāju iniciatīva, stāsta Latgales kolēģi. Biedrības Kromakalna broliste vadītājs kopā ar dabas aizsardzības, arheoloģijas un vēstures speciālistiem dodas uz Černoručes mežu Dagdas novada Andrupenes pagastā. Šeit vietējo iedzīvotāju prāt kilometra attālumā no jau nesen atklātā Černoručes pilskalna atrodas vēl viens, kam jādod Beitānu vārds. Tāda sajūta, kas būtu palaicis raketī gaisā, jā. Jo, no tīšam, no... Ar ko mēs varam lepoties? Ar savu viesturi tikai ar to, ka mūsu senči ir stovējuši zitīm vaļņiem, ja, sorgojuši savu zemi. Tāpat aiz meža malā ir Beitānu cīmetenš, ja, kurīs jau pa lielokai daļai ir izmirs. Ja. Nu, kaut vai ar to pilskalna nosaukumu, ja, mēs saglabājam tos vītas nosaukumu. Ja. Jau Černoručes arī nav cīmeta, viņa tikai kopsāta. Arheologs Juris Urtāns atzīst, ka līdz šim vidēji gadā atklāti tikai 3-4 pilskalni. Šogad ar jaunu IT sistēmu palīdzību 4 jauni atrasti Augšzemē un Latgalē. Tas ir cīši daudz. Nu, pa visim pēckara gadiem kaut kur ap 60 jauni pilskalni pa Latviju. No iepriekš minētajiem 60 pilskalniem vairāk nekā puse atrodas Latgalē, jaunatklātais Beitāna un vairāki citi Rāznas Nacionālā parka teritorijā. Svilšīs kalns, kurš arī atsarunās natoļi no Andrupenis, tad ir Grumušku pilskalnu taka Rāznas Nacionālā parkā, un tad, ja, nu, protams, mēs esam Lokuņu kalns. Dagda, Rēzekne, Lūdzos, Tūpusi. Visvairāk pilskalnu koncentrācija vislielāko, visos laikos, agrākos laikos, nekur citur Latvijā nav tādas koncentrācijas. To, vai vides objekts patiesi ir pilskalns, speciālisti nosaka pēc vairāk nekā 10 dažādām pazīmēm. Acīmredzami mākslīgiem nocietinājumiem, vaļņiem un terasēm, sānu malu stāvuma, kultūrslāņa un citām. Apsaimniekotājiem ir brīva izvēle, vai pilskalnu darīt atklātu tūristiem. Zemes īpašumam tiek piemērotas nodokļu atlaides, saimniecisko darbību veicot gan ir jāievēro ierobežojumi. Lielāku apdraudējumu var radīt nepārdomāta mežstrāde. Tas ir tāda mežstrāde, kuras laikā veicot to procesu, tiek nodarīts bojājumi zemes reljefam, teiksim, izbraukā tie paši vaļņi, kas ir tas galvenais norādošais elements, to, ka šeit vispār ir sena dzīves vieta. Bet, ja, teiksim, šos te visus plānotos darbs īpašnieks spēja veikt tā, ka tas nerada bojājumu reljefam, tad patiesībā, nu, arī mežstrāde ir iespējama. Šobrīd tiks kārtoti dokumenti, lai Beitānu pilskalnu iekļautu valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā. Tas var prasīt teju vienu gadu. Kromakalna broliste pilskalnu dāvinās Latvijai 100 gadus svētkos un nākamreiz kuplākā pulkā tikties un organizēt talku, lai teritoriju sakoptu, iecerēts 22. septembrī Baltu vienības dienā. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.